Kad mes išlaikytume tą
pagarbą vieni kitiems, išlaikytumą pagarbą kiekvienai tautai, nes kiekvienai tautai žemė ir kalba yra savo vieta šioje žemelėje ir kartu mes galėtume vystytis toliau. Un tā kā Daugavas abas malas mūžam nesadalās, tā neatdalās garš no matērijas, kā neatdalās ieauga no izaugas. Kaip Daugavos krantai amžinai nedalums, taip ir mūsu dvasa su matērija nedaluma, taip ir... Mēs esam savstarpē viens otram vajadzīgi. Gan tie, kas nāk ar savām idejām, gan tie, kas palīdzīs izpildīt. Tie, kas ateina, izšķiršķi savu idejas, ir kas moka, jas toļau darīt ir kurti. Un tādēļ es gribu pieminēt tos cilvēkus, kas ir daudz darījuši, lai šī svētnīca iegūt to izskatu, kā viņa ir šodien. Kas labai daug padarīja, kad šī šventore būtu tokia, ka kopi dabar matūjā. Šeit ir strādājis gan tēlnieks Jānis Karlovs, gan dizainers Egons Garvals. Mums jau Jānis Karlovs tekstas ir dizaineris, dirba ir dizainera parakstā. Egons Garvals. Egons Garvals. Pozorus un ķistus veidoja, Ausmas Pauliņa. Ausmas Pauliņa ir viņš arī. Un Aija Prikma. Un lielo ģenerālo ideju virzīja Andrejs Broks. Didžioji ģenerālija ideja priklaus dirbos un jāatstas toviem Andrejs Broks. Stūros jūs redzat četrus gobelēnus, kur sauda. Četrus gobelēnus saudē. Anita Cēlma un Agita Pumbure. Pēc mākslinieku Valda Cēlma skicē. Autoras ir Valdas Cēlma. Svētnīca ēks projekts. Ainārs Markvārts. Vai te Ainārs Markvārts? Un konceptuālās idejas izstrādē Dievdūs sadrauc pārstāv Andrejs Broks, Cēlms, Jānis Kušķis un Ivo Rubīts. Ja tur ir vīrei, tā visa... Saules vārtu, dizains un zīmes. Valdes Cēlms izpildītājs Sijā Doras. Piemiņas akmens smailē Jānis Karlovs. Pie konceptuālās idejas atkal Cēlms bija piemērsīties. Var galvenes valdes, un es saldies. Kopuma krūmu stādīju organizēja Igavā Rubīns no Latvijas Dievdūs sadraudzes un talcinieki no Rīgas, Jelgavas, Klintains novada, no Valmieras, Anīts Rauds Žukovskis un Māras Kuzmanis vadītājs. Te dirbo ir iz daug paišķi, iz Valmieras puses, bet visu organizēvo Igavā Rubīns. Tad vēl mēs varam palīgi pie antētējiem akmens bruģētējiem ceļiņiem. Kaspars Ozols no Kokas. Uz tiesa mums gražus savu... Protams, buvu uzņēmums. Jā. Tad, protams, Taktis Čāpurs, gan ar savu ierosinu veidot šos virknības. Žinoma, pats Taktis Čāpurs... Ar šī darba organizācija. Līdzdalība. Ar palīgiem Aivaru Staču, Ivaru Putāvu, un citu vietējā liepsalieši, kas bija gan darba plānotāji, lāpstu cilātāji, ķerustu, klostnieku vienā personā. Jo šeit nebija nešādas zālītas, nešādas sakopas krastvals, nešādas stādījumas. Čia nebūvo jau nieko nežolinieju, nieko gražūtu gāju, viską reikēju iš naujas padarīt. Noteikti es gribu pieminēt dāvinājumus. Dāvinājumi. Ir, zinām, daug. Latvju dainas kopā ar klauktiņu, kas ir atrodas austram pusē. Šis klauktiņš vēl ir no 1903. Gada no pirmās neatkarībās Latvijas brīvvalsts laikiem. Spitāļa knību ir no 31. Gadus.
Lielās bungas Oskara Līmaņa, Andriju Žukovsku, Ivā Rubīnu dāvināja. Rīs dāvināja mums. Gribu uzsvērt, ka visi šie darītāji un palīgi arī ar savu darbu ir nākuši un palīdzējuši tāpt šai telpai, palīdzējuši tāpt šai spētnīcai. Tas ir viņu devums. Ir visi, kas čia dalyvauja, ir daļa daug kā šī šventovė Tāds pats devums ir arī rituāla organizācija un rituāla veicēja, kā Andrus Kapus ar grotiem laimas rituālā, kas būs tāds pats devums ir pērkona rituālā ar vilkaču devums, Aino un Vido Dobis Māras rituāla devums, pērkoniešu ar savu devumu un jūs ar savu plātu. Jūs visi, kas šodien ir valiet šeit. Tagad mēs varētu kādu dziesmu.